Man liekas, tas lauku skolu situācija ir tipisks gadījums, kas labi raksturo šīs sabiedrības politiskās attieksmes un attiecības ar varu. Labdien, esiet sveicināti raidījumā Brīvības bulvārs. Kas ir politiskās attieksmes, kāpēc vieni domā, ka ir konservatīvi, citi domā, ka viņi ir labēji, bet patiesībā ir kreisi. Vai un kā mēs mantojam savas politiskās pārliecības, kā mēs to iegūstam, ko mēs ieraugām reizi mēnesī skatot politisko partiju reitingus un kā mēs tajos atpazīstam sevi. Par to šoreiz redzīmā saruna ar socioloģu Intu Mieriņu. Labdien! Labdien! Kas tad ir tās politiskās attieksmes? Pirmajā mirklī šķiet tas jēdziens ir tāds, nu, tik ļoti vienkārši, kuru iespējams nemaz nav pat vērts izvērsts, bet patiesība ir diezgan sarežģīta, man šķiet. Nu, jā, es domāju, ka pirmkārt, cilvēkam šādu jautājumu uzdot, pirmais, kas nāk prātā, tā ir politiskā uzticēšanās, tā ir pārliecība par savu spēju ietekmēt politiskos procesus. Tas ir arī, varbūt, attieksmes pret dažādiem, nu, teiksim, tā sociāli politiskiem jautājumiem, nu, piemēram, uzskats par to, kāda politiskā iekārta būtu labāka, vai teiksim, stingrs autoritārs līderis vai demokrātija, ja, vai kā vispār organizēt labāk, teiksim, resursu sadala sabiedrībā. Arī tie visi ir politiski jautājumi, kurus bieži vien tieši arī no pētījuma nosedz. Kad mēs vērojam, nu, piemēram, politisko partiju reitingu izmaiņas, mēs spriežam tur vai viens vai otrs notikums, nu, to ietekmējis, šos reitingus ir krasi vai mazāk ietekmējis, atšķirībā no, piemēram, vērtībām, ko socioloģijā uzskata, ka tās mainās ļoti lēni, ar tām politiskām attieksmēm ir savādāk. Zini, atkarībā no tā, par kādām politiskajām attieksmēm mēs runājam, jo ir tā, ka ja mēs skatāmies, teiksim, uz tādām attieksmēm kā politiskā uzticēšanās, tad tā ir lieta, kas var mainīties ļoti strauji. Viens notikums? Jā, viens notikums, nu, teiksim, mēs arī redzējām, kas notika, piemēram, Covid kontekstā. Jā. Jā. Covid bija viena no lietām, kas vēl vairāk sagrāva sabiedrības uzticēšanos politiķiem. Vienkārši, nu, par to, nu, kā šis viss jautājums tika komunicēts, varbūt nevienmēr tik veiksmīgi, un arī, nu, jā, mēs vienkārši redzējām arī aptaujās, ka tas, kas ir noticis, tas, ka šī politiskā uzticēšanās, kas jau bija zema, ir vēl vairāk nokritusi, jā, bet ir citas politiskās attieksmes, kas ir tā saucamās, nu, ko literatūrā sauc par simboliskām, jeb dziļi iesakņotām attieksmēm, kā, piemēram, attieksme pret sistēmu. Attieksme par demokrātiju, ja? Vai tu uzskati, ka šī ir labāka sistēma, vai tu labāk vēlētos kaut ko citu, tas ir tas, kas tik ātri nemainās. Ja? Un tas arī ir pareizi, jo, teiksim, arī uzticēšanās redzi kā jūtīgāks indikators, nu, piemēram, valdības nāk un iet, un atkarībā no tā, kas ir pie varas, nu, attiecīgi arī cilvēkiem šī uzticēšanās, nu, palielinās vai samazinās. Kaut kādi lēmumi, ja, kas tiek pieņēmti, es nezinu, teiksim, tur vienzimumā pāru regulējums vai kaut kas tamlīdzīgs kaut kādā daļā sabiedrības, tas to pavilks uz augšu, kaut kādā uz leju, ja. Tā kā tas viss mainās, un tas ir normāli, un tā tam ir jābūt, tā ir normāla daļa no politiskā procesa. Nu, jā, tā kā ļoti atšķirās. Vēl viena lieta runājot tieši par šo attieksmi noturīgumu, dažkārt ir izskanējusi arī doma, es zinu, ka bijušais prezidents Levits runāja par to, ka šī neuzticēšanās politiķiem, teiksim tā, ka tas varētu būt saistīts ar padomu mantojumu, ka mēs esam tā kā pieraduši neuzticēties varai, un tā bija viena no manu pētījumu tēmām, kuras arī analizēja, kā tad ir, vai tad tā ir, vai tā nav, un izmantojot diezgan sarežģītas arī statistiskas metodas, man arī izdevās parādīt to, ka attiecībā uz uzticēšanos politiķiem, politiskajām partijām, ka pilnīgi noteikti, ka tā nav, kad tiešām, nu, cilvēku viedoklis atspoguļo, uzticēšanās atspoguļo to, ko viņi domā par šo partiju darbu. Taču attiecībā uz politiskām kompetencēm, teiksim, nu, uz interesi un uztver to izpratni par politiku. Tur gan mēs redzam, zināmā mērā, šo padomu mantojumu, ja, par to, ka tās paudzes, teiksim, kas ir augušas varbūt vairāk, ne tikai padomu laikos, kas ir interesanti, bet arī tās, kas ir politikas socializējušās juku laikos 90. Gados, ka tur mēs vairāk redzam, nu, šo te, nu, vairāk tādu priekšstatu, ka, nu, ka īsties neorientējusi īsties politiskajos notikumos un tā izpratne, kā par šiem politiskajiem notikumiem
mazāk. Un tas iet tā kā līdz cauri paaudzēm. Bet tā ir nevis, ka tas tiek pārmantots, bet tas vairāk ir paaudzē, kurā ir šī tiešā pieredze dzīvojot Padomju Savienībā. Ne tikai Padomju Savienībā. Tas ir atkal viens mazliet nu, tā kā nepareizi izskaņojas priekšstats, ka teiksim, nu, šis kultūras mantojums nāk tikai no padomu laika, ka padomu laiks bija tas, kas bija tas sliktais, ka kaut kādā veidā mums iedragāja uzticēšanos, iedragāja visas mūsu uzvedības, kultūras modeļus un tā tālāk. Bet faktiski tas, ko arī mūsu pētījumi parāda, ka juku laika 90. Ne ar ko nebija nu, tiksim, labāki, ja, tādā ziņā, ka tie arī ir atstājuši ļoti negatīvi iespēju. Tas ir izveidojuši diezgan stabilu politisko attieksmi, kuru mainīt ir sarežģīti un grūti. Kuru mainīt ir grūti, bet tas nav neiet runa par politisko uzcēšanos. Tas ir pilnīgi, nu, kā strādā, teiksim, kā šīs partijas strādā, tā arī faktiski, nu, šis vērtējums veidojās. Ja. Bet jā, ja ir runa par kaut kādām tādām stabilākām attieksmēm, kā tiešām, nu, pārliecība, interesi par politiku vai pārliecība, ka tu kaut ko saproti tajā politikā, tas ir tas, kas mazliet, nu, teiksim, Šī mazākā pārliecība, mazākā interese par politiku, tas mazliet velkās līdzi ne tikai no padomu laika, bet arī no šiem juku laikiem 90. Gados, jo tas bija laiks, kad bija ļoti nu, vērtība maiņa, vērtība vakums, anomija, grūti saprast, kas ir labi, kas ir slikti, politiķi graujoši, nu, teiksim, graujoši neuzticēšanās tajā laikā, tam, kas notika, visa privatizācija un tā tālāk. Nu jā, un tas viss tiešām ir atstājis iespēdu sabiedrību, protams. Es atceros, ka politiskā kultūrā parasti nu, mēģināja arī norādīt to, ka nu, es veču, ASV politiskā kultūrā, ka ļoti bieži tas, par ko balso vecāki ģimenē, es nezinu, ja tu esi republikānis, tad tu arī bērni manto šo te politisko attieksmi un arī balso par republikāņiem. Iespējams, ka tas ir arī šobrīd nu, mainījies, bet mums, man liekas, Latvijā ir bijis gluži pretē. Mēs esam redzējuši šo tendenci, kur pirms vēlēšanām ir akcija, atņemsim vecvecākiem pasi. Jā, es negribētu teikt, ka tas ir kaut kas tāds ļoti pozitīvs. Jā, mums, diemžēl, šī starp paaudžu solidaritāte Latvijā patiešām ir zeme. Jā. Un, nu, tam arī ir savi iemesli, teiksim, nu, arī saistībā ar šo te, nu, padomju savienības sabrukumu un, teiksim, tas, ka lielas sabiedrības daļas prasmes pēkšņi izrādījās nevajadzīgas un sāka parādīties vajadzību pēc pavisam citām prasmēm, līdz ar to mēs tā kā vairāk cēlām uz piedestāšos jaunos, ja kas nāks tagad ar jaunām vērtībām, ar jaunām prasmēm, un tas arī bija viena no lietām, kas tā kā, nu, iedzina ķīli mazliet starp šīm paaudzēm, vai ne? Līdz ar to, jā, tās mazliet veco paaudžu noliegums, tas ir kaut kas tāds, kas mūsu sabiedrībā ir raksturīgs, ja, kā jaunie ir tā kā, nu, savādāki, nu, tā kā apzināti sevi distancē no tā visa. Bet, protams, ir lietas, kuras vienalga pārņem no paaudzes uz paaudzi. Un viena no tādām lietām ir uzticēšanās cilvēkiem kopumā. Un tur arī ir pētījumi, kas liecina tā skaitā arī Amerikā. Kuriens ir tā neuzticēšanās nāk? Tā ir tādas totalitārās sabiedrības sekas vai? Neuzticēšanās cilvēkiem kā tādiem. Tur mēs, teiksim, tā nav bijuši pētījumi tieši par Latviju. Bet to varbūt, mēs zinām, cāloņi, kurā 19. Gadsimtā, jo. Arī iespējams, jūs zināt, Roberts Patnems bija viens no tiem, kas viens no pirmajiem sociālā kapitāla pētniekiem, kas analizēja, kāpēc Ziemeļitālija ekonomiski, nu, ir daudz attīstītāka nekā Dienviditālija. Un viņš bija izracies tieši pie tā, ka tā ir, nu, vēsturiski tāda iesakņotība, ja dažādu vēsturisku, teiksim, nu, notikumu un situāciju rezultātā ir izveidojies tā, ka šie cilvēki Ziemeļitālijā, ka viņi vairāk uzticās viens otram, tas ir šis viņu sociālais kapitāls. Kamēr Dienviditālijā viņi veido šīs mazās grupas, ja tur tā korupcija un uzticība mafija un vairo bagātības, ja. Jā, absolūti. Tikko kā iznāca arī Ziemeļvalstu padomas finansēta pētījums grāmata, kas saucās uzticēšanās Ziemeļu zelts, un kur viņi ļoti skaidri runā par to, ka uzticēšanās ir lielā mērā šis Ziemeļu valstu panākuma atslēga. Tā kā jā, runājot par šo iesakņotību, Patnems parādīja to, ka ir, teiksim, šā sociālā uzticēšanās tā ir zināmā mērā iesakņota sabiedrības kaut kādās kultūrās un vērtībā un pieredzē. Un līdz ar to, un arī Amerikā citi to ir parādījuši, tā kā jā, ir pamats domāt, ka arī Latvijas gadījumā tā ir līdzīga. Bet kādā veidā tad šo neusticības apli pāraut? Nu, es saku, nu, mums ir, teiksim tā, atkal ir jānošķira sociālā uzticēšanās. Jūs sakat, nu, ka kampaņas nestrādā, teiksim, lai mainītu tādas pamata pārliecības, tad kas strādā?
Jo šī ir tāda pamatvērtība. Pirmkārt, ir jānodala sociāla uzticēšanās no politiskās. Ja runā par sociālo uzticēšanos, ja, nu, reāli, teiksim, viena no lietām, kas patiešām palīdz, ko pētējiem ir parādījuši, tā ir prakse. Tas, ka cilvēks, teiksim, nu, redz un pieredz to, ka, ja viņš uzticēsies, tad viņu neapkrāps, nu, kad ir droši, teiksim, uzticēties un tev nav jāprasa, teiksim, papīrs par katru, nu, par katru rīcību, par katru notikumu, jā, un jāskatās cilvēkiem uz pirkstiem, kas arī viens no iemesliem, kādēļ uzticēšanās grauj ekonomiku. Tas tāpēc, ka tas nozīmē palielinātu birokrātiju, tas nozīmē, nu, teiksim, negatīvas attieksmes un atmosfēru darba vietā, ja, ka mēs, nu, jebkurš to ir pieredzējis šeit Latvijā, ja, ka tev prasa atskaitīšanos par katru mazo lietiņu, skatās līdz uz pirkstiem un tā tālāk, ja. Tas viss ir šī neuzticēšanās cena, ko mēs maksājam. Ja. Un līdz ar to, ja šī sabiedrība paliks tāda, kam var vairāk uzticēties, tad arī šī uzticēšanās kāps, un ja būs vairāk pieredzes ar to, ka var uzticēties. Jo cilvēki jau nav muļķi, nevar vienkārši pateikt, es nezinu, nu, taču uzticies, nu, kāpēc tu neuzticies, ja? Viņi skatās un vēro, un šajā neuzticībā ir arī, zināms, tomēr arī, nu, arī pamats arī ikdienas interakcijās, un līdz ar to, nu, ja mums paliks pozitīvāka šī vide, pamazām, varbūt kaut kas mainīsies. Līdzīgi ir ar politisko uzticēšanos. Ja runā par politisko uzticēšanos, atkal dažkārt, tiksim, arī politiķiem ir nepareizs priekšstats par to, ka, nu, ja cilvēki neuzticās politiķiem, mēs kaut ko neesam tā izskaidrojuši. Mēs esam, varbūt, svarāk ir jādomā par politisko komunikāciju, kā mēs runājam, kā mēs skaidrojam caurspīdīgumu. Bet problēma ir kāda, ka, kā liecina arī pētījumi, cilvēki nejūt, ka tas, ko dara pie varas esošie cilvēki, ka tas, nu, ka tas atbilstu viņu interesēm, ka tiešām viņu rūpes un viņu bažas tiktu uzklausītas, un ir tīpaši, teiksim, situācijā, ja viņi saņemās un ziedo savu laiku un, teiksim, uzraksta kaut kādas petīcijas, vai viņi aiziet kaut kur protestēt vai kaut ko, ka no tā ir kaut kāds rezultāts. Tas ir tas, kas ir svarīgi. Un jo cilvēki vairāk redzēs savā praksē, ka jā, es aizgāju, teiksim, pie šī te pašvaldības politiķa vai vienalga, vai uzrakstīju šo vēstuli vai petīciju, un kaut kas mainījās, tajā brīdī arī šī uzticēšanās kāps. Tas viss ir, tas ir mēlstīts pieredzē. Ja? Un problēma ir tāda, ka arī, kā viens no maniem pētījumiem parāda, diemžēl tas, kas notiek, ja ilgstošākā laika periodā, nu, teiksim, ir šī sajūta, ka cilvēks netiek uzklausīts. Tad viņi pārtrauc. Viņi vienkārši pārstāja mēģināt ietekmēt politiskos procesus. Mums vienkārši ir politiskā līdzdalība iet uz leju, un mēs nonākam pie politiska pasīvas, apātiskas sabiedrības. Mēs būtībā varam runāt par tādu lietu, kā es to dēvēju, kā iemācītā bezpalīdzība, iemācītā politiskā bezpalīdzība. Es neko nevaru darīt. Kāda man jēga, teiksim, ziedot savu laiku, atņemt to, es nezinu, savai ģimenei, suņiem, bērniem, hobijiem, ja, lai ietu kaut ko mēģināt politiski mainīt, ja tāpat manī neviens neklausīsies, vai ne? Un tas ir tas, ko mēs īpaši redzām, starp citu sabiedrības asumtajās grupās. Tas ir tas, ko mēs redzām, teiksim, nu, grupās, kas ir maznodrošinātie, ja, grupās, kas ir mazāk izglītotie. Mēs to redzam arī mazākumtautībām, daudz izteiktāk šo pārliecību, kā es vēl tāpat nevaru neko ietekmēt. Jā, un tad ir jautājums, kam tad šī demokrātija strādā. Bet, nu, pagājušā gada beigās SKDS publicēja pētījumu, ka Latvijas iedzīvotāji arvien vairāk novērtē pat labam valstī pieejamās politiskās brīvības. Tas formulējums bija viņiem tāds, ka tikai 32% bija gatavi pārāk nešauboties brīvību iemainīt pret desu. Tas jautājuma formulējums arī cik bija tāds. Procenti? 32. Un pirms 20 gadiem tādi bija vairāk kā 40%, kuri bija kategoriski noraidīja atteikšanos no politiskām brīvībām, ja tas solītu kādus garantētus finansiāli ekonomiskus ieguvumus. Kaut kādā ziņā ļoti lēnām, bet... Jā, tas ir tāds, es nebiju dzirdējis šos datus, tas liekas ļoti interesanti. Jā, to es kādreiz decembrī publicēju, jā, pagājušā gada. Redz, bet tas, protams, mazliet tās arī hipotētisks jautājums. Ja kas ir, nu jā. Protams, ka no viens puses, teiksim, no sabiedrības arī pārredzības līmenis, lai cik cilvēki, teiksim, sūdzās par dzīvi un par politiku un tā, bet sabiedrības pārredzības līmenis tomēr, nu, tomēr kāp, jā. Un tas nozīmē to, ka šajā situācijā ir vieglāk atteikties no tā desas gabala, jā. Es arī vienmēr esmu teikusi, teiksim, ka īstenībā, ja runā par sabiedrības drošību, ja, tad sociāla-ekonomiskā, teiksim, situācija un tas, ka cilvēki ir pārtikuši, ir galvenais drošības pamats. Ja. Jo tad, ja mums trūkst šīs te pārticības, tad cilvēki daudz vieglāk būs gatavi
kā tur ir teicis pareizi, atteikties no šīs brīvības par labu šiem desluņķiem. Ja. Tā kā pozitīvas pārmaiņas, bet vienlaikus es gribu arī teikt to, ka ir daudz citas aptaujas, kas parāda bīstams tendences. Arī to, ka daudzi uzskata, ka, teiksim, nu, ka viņi nav apmierināti ar to, kā demokrātija strādā pie mums. Mēs atzīm arī to, ka nu, kad ir pietiekuši liela daļa šīs sabiedrības, kas nebūtu gatava aizstāvēt valsti. Nu, tā kā par šīm brīvībām runājot. Šīs mūsu politiskās attieksmes ir ļoti pretrunīgas. Mēs vienā brīdī, sniedzot atbildes savu jautājumu, sociologiem sakam tā, un tad citā jautājumā, vai mēs būtu gatavi, piemēram, emigrēt, sakam arī. Nu, tas vienmēr redz ar tiem sociologiskiem pētījumiem ir tā, ka bieži vien nu, tā sāls ir niansēs. Tas ir tā, kā tu precīzi noformulē to jautājumu. Un līdz ar to mums ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgiem interpretējot. Ja? Nu, piemēram, arī iedomājieties, jautājums par to, ka vai jūs esat gatavi aizstāvēt valsti. Tikko bija publicēts pētījums, salīdzinājums pa Eiropas valstīm. Un es zinu, ka, teiksim, arī Latvijā daudz uztraucās, ka, nu jā, ka īstenībā ļoti liels procents, kas saka, nu, ka viņi nebūtu gatavi aizstāvēt valsti. Bet, ja mēs salīdzinām ar citām Eiropas valstīm, tad īstenībā šis procents ir daudz, daudz mazāks. Piemēram, Vācijā, piemēram, Nīderlandē, piemēram, tā pašā Francijā. Un kāpēc tas tā ir? Ko tas nozīmē, ka tie cilvēki nenovērtē savas brīvības, ka viņi patiešām neaizstāvētu šo valsti, ja šī valsts būtu jāaizstāv? Ja? Tur ir gluži cita arī izskaidrojuma, kādēļ, kādēļ cilvēki pauž šādu te viedokli. Un šis te... Ziemeļnieciskais kriticiskums. Jā, nu, tas saku katrā ziņā, nu, redz atkal, kā piemērs ir tas, ka, nu, ja mēs izvērtējam, kādas mūsu sabiedrības attieksmes, bieži vien ir jāskatās kontekstā ar to, kā tas ir citur. Un tikai tad mēs varam saprast, vai tas ir daudz, vai tas ir maz, vai tas ir labi, vai tas ir slikti. Ja, teiksim, par politisko uzticēšanos runājot, nu, mēs zinām, ka īstenībā tas ir diezgan slikti. Ja, ja runā par politisko uzticēšanos tieši partijām, tad tas ir viens no zemākajiem rādītājiem Eiropā. Ja ne pats zemākais šobrīd jau. Nu, tā kā tur mēs zinām. Ja, bet ja runā, teiksim, par gatavību aizstāvēt valsti, tad īstenībā Latvija salīdzinoši ar citām valstīm. Mēs arī skatāmies, nu, piemēram, ar aizdomām nereti, nu, kaut arī paši zemnieku streiki vai mazo skolu slēgšanas, jautājumi un tematika no vienas puses nu šeit ir tas risks, ka mēs varbūt notiek normāla cīņa par savām politiskajām interesēm un iedzīvotāju tiesībām, bet no otras puses to var arī izmantot kāds, nu lai veidot šo te neuzticības kontekstu sabiedrībā, un tad ir jautājums, jā, kā mēs Taisnība. Protams, ka ir šīs te bažas, teiksim, jā, par to, ka... Un, es mums, abi procesi ir notiek vienlaicīgi. Jā, nu, protams, mēs teiksim, tā, mēs darbojamies ļoti politiski, sensitīvā kontekstā. Tas ir saprotams, jā. Bet vienlaikus dzīve neapstājas. Un ir reāls problēmas, kas ir jārisina, un ir reāli izaicinājumi, ar ko cilvēks saskars dienā. Man liekas, tas lauku skolu situācija ir tipisks gadījums, kas labi raksturo šīs te sabiedrības politiskās attieksmes un attiecības ar varu. Jo mums pašiem bija pētījums tieši Filozofijas socioloģijas institūtā, pirms dažiem gadiem arī ar Norvēģijas grantu atbalstu, kur mēs analizējām Latvijas mazās lauku skolas un tieši to situāciju, kas tur notiek, kas notiek, kad skola tiek aizvērta, ka viņa netiek aizvērta, kad nu, teiksim, tā bija arī šis modelis, ka skola kā multifunkcionāls centrs un faktiski, ka skola mēģina kaut kā izdzīvot, ja, izmantojot visādas metodas. Un mēs ļoti smuk arī, mēs arī salīdzinājām ar Norvēģiju, un būtībā tas, ko tas pētījums parādīja, tā kā mēs arī braucām uz turien, mēs runājām ar šiem skolotājiem, ar pašvaldības cilvēkiem, ar visiem, kas ne tur ir, vecākiem un tā. Un tas, ko tas pētījums parādīja, bija tas, ka šajos laukoši skola nav tikai izglītības iestāde. Laukoši skola ir kopienas centrs. Tas ir kaut kas, ko cilvēku uztur ļoti sāpīgi, jo būtībā tā ir kā kopienas sirds. Ja, un tā sajūta bieži vien cilvēkiem ir tāda, ka, nu, ja šī skola tiek aizslēgta, tad būtībā tas ir kā simbols, tas, ka, nu, viss, būtībā mēs visi var, nu, vienkārši viss dzīve apstājās. Vairs te neviens nebrauks dzīvot, ja, mums vienkārši, nu, tā sirds ir izrauta, ja, un tas ir ļoti, sakiet, ka tas ir subjektīva uztvere, ja, bet arī šā subjektīvai uztverei
ir nozīme. Un līdz ar to, teiksim, arī varbūt dažkārt no ministrijas puses komunicējot, kas, nu, kas runā par, redziet, bet statistika saka, ka Latvijā šis... Izglītības kvalitātes rādītāji. Jā, izglītības kvalitātes rādītāji, un arī, protams, tas, ka ir objektīva taisnība, tas, ka Latvija ministrija ir taisnība, ka Latvijā šis te finansējums uz vienu skolā, nu, ir lielāks nekā vidē Eiropas Savienībā, ja? Nu, kas, protams, nozīmē, ka, nu, ir dārgi uzturēt šis lauku skolas salīdzinoši, ja? Bet vienkārši šī komunikācija, pret, nu, komunikācija, ja runā, teiksim, par skolā, nu, par to kvalitāti un tā un tā, tas iet garām. Tas vienkārši, tas ir kaut kas, nu, mēs tā kā runājamies otram garām. Un cilvēki vienkārši tūkstur pavisam savādāk nekā, nu, un atkal rodās vienkārši šī nesapratne starp ierēģiem, starp ministriju, ja, un starp šiem reāliem cilvēkiem, kas ar to strādā. Tāpat arī vēl bija... Bet jūs sakat, ka šo aspektu skolas laukos kā reģionāls sociāls institūts vispār netiek apskatīts šajā te... Pat tad, kad tas parādās, tas nav kaut kas tāds, kas tiek vērtēts. Saprot? Tiek vērtēts tas, ka mēs taču gribam panākt kvalitāti. Ja? Bet tas, ka šī skola, tas, ko daudz arī uzsvēršas mazajās laukos, tas, ka, teiksim, šī skola var piedāvāt daudz individuālāku attieksmi, teiksim, arī bērniem, nu, kam ir, nu, kas ir no problemātiskākām ģimenēm, ja, kur ir uzvedības problēmas, vai kur ir pat kaut kādas, teiksim, varbūt arī novirzes no normas, ja, vai kaut kādu, nu, teiksim, kaut kādas, teiksim, īpašas vajadzības, vai tamlīdzīgi, kur var piedāvāt šo individuālāku atbalstu, ja, un šādā ziņā šie bērni varbūt ir daudz labāk iekļauti nekā tas ir lielajās Rīgas skolās, kur ir grūti varbūt tikt ar viņiem galā šajās lielās grupās un tā tālāk, ja. Bet atkal, kas ir tas, ko mēs vērtējam izglītībā? Ja mēs tikai faktiski skatāmies uz, nezinu, matemātiku, fiziku, olimpiāžu rādītājiem, vidējiem, tur skaitļiem un novērtējumiem, ja, tas ir viena lieta. Bet ja mēs pasakām, ka ziniet, mums ir svarīgi šīs kopienas, mums ir svarīgi, lai arī laukos dzīvotu cilvēki, ja, mums ir svarīgi, nu, tiksim, šī kopienas sajūta, ja. Tas ir cīņa pa vērtībām, ja, tas ir tā, ja. Kādā ziņā mēs savus, nu, attieksmes importējam vai noskatāmies, nu, ja mēs skatāmies tie paši zemnieku streiki, piemēram, viņi sporādiski šobrīd parādās daudz vietā Eiropā. Nu, zemnieku streiki, man varbūt ir mazliet tāda skeptiskāka attieksme par to. Katram ir savs stāsts. Un protams, ka tiem zemniekiem arī situācija ir, protams, ka arī zemniekiem situācija ir smaga. Un ir pamats satraukumam, ir pamats, protams, arī visam tam, ko viņi saka. Bet, nu, tas tā ir jautājumi, kas ir, kur bieži vien tās problēmas saknes ir Eiropas Savienības līmenī. Ar Eiropas Savienības politiku attiecībā uz lauksaimniecību, ko jau daudzus gadus īstenībā atzīst, ka viņa nav pareiza, un viņa arī īpaši nav godīga attiecībā pret, teiksim, Latvijas lauksaimniekiem, kas saņem vienu mazākajiem līdzmaksājumiem vispār Eiropas Savienībā, nesalīdzinām, teiksim, ar tādu Dāniju un tā tālāk, kas arī mums neļauj arī, teiksim, tik labi konkurēt, teiksim, nu, ar tiem pašiem Dāņiem vai Beļģiem vai Nīderlandiešiem, kas arī mums šeit ieved tomātus, ja. Nu, tā kā tā visa politika, teiksim, tā, nu, tas tā ir tā problēma. Bet, nu, es pasakā, skatoties uz šiem protestiem, ja sevišķi runā par tādu Franciju un Beļģiju un tā tālāk, man gribas domāt, nu, redz, teiksim, tā ir tā grupa, kas spēja par sevi pastāvēt. Tā ir tā grupa, kas paņem savus traktorus, paņem savus piekabes. Viņa ir redzama. Un viņa ir redzama. A situācijā, teiksim, kad ir kaut kāda grupa, nu, kā piemēram, mediķi, ja? Vai kā piemēram zinātnieki. Pirmkārt, mediķis, viņš viņam nav traktora, ar ko iziet kaut kur ārā, ja, vai kur tādā baigi redzamies. Otrkārt, viņa pienākums ir palīdzēt pacientam, viņš nemaz nevar tā paņemt, aiziet tagad no darba, un es tagad iešu kaut kur, nezinu, braukšu uz Briseli, ja, un stāvēšu nedēļām tur tagad un protestēšu, ja. Tāpat arī teiksim, zinātnē. Skolotājiem tas varbūt ir savādāk, ja, nu, pirmkārt, tur ir liela masa, ja, bet teiksim, ja runā par zinātni. Arī zinātnē finansējums ir katastrofāli mazs Latvijai salīdzinoši ar to, kā tas ir, nu, uz Eiropas fona. Ja? Bet, teiksim, nu, ko mēs zinātnieki, cik mēs esam ļoti, ļoti maza grupa, nu, ko mēs iesim tagad uz ielas un protestēsim kaut ko, ja vai neiesim uz lekcijām, ja studenti, nezinu, ko, nu, kas, nu, kurš vēl baigi pamanīs, ja? Nu, respektīvi, nu, katrai grupai, teiksim, ir dažādas iespējas ietekmēt. Plus, ja mēs runājam, teiksim, labi, nerunāsim par profesijām, runāsim par tiem cilvēkiem, kam patiešām situācija, nu, ir grūta, ja mēs runāsim par cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Nu, kā? Ja? Protams, ir organizācijas, ja, kas capur nos, kas ar to strādā. Ja? Bet, nu, tās mēs neesam, tas nav vienlīdzīga situācija cilvēkiem pastāvēt par savām tiesībām.
Tāpat, ja mēs runājam cilvēkus ar maziem ienākumiem, ar mazu izglītību, kas nezin, nekur iet, kuriem nav līdzekļu aizbraukt līdz tai Rīgai, ja, stāvēt pie saimas, ja, vai kuriem nav pastāvīgs piekļuvs internetā. Un tas ir tas izaicinājums, kas mūsdienās demokrātijā ir, ka arī demokrātijā mēs redzam ļoti lielu nevienlīdzību. Jo es skatījos, ka jebkura lieta patiesībā tas, ko mēs sākām runāt, kas tad veido to politisko attieksmi, tas ir ļoti sazarots process, sākot no katra individuālā veselības stāvokļa, līdz pat, nu, jā, labklājībai, izglītībai un tā tālāk un tā tālāk. Tā kā tas kopīgais kopums ir ļoti detalizēts. Jā. Kas veido to, vai mēs uzticamies vai neuzticamies un kas ir mūsu tās pamatpārliecība. Ir ļoti liela nevienlīdzība, tiksim tajā, nu, kas vairāk uzticās un kas mazāk uzticās. Un tāpat arī interesanti arī par tām pilsoniskajām prasmēm, tikko kā arī iznāca pilsonisko prasmu pētījums, kas parādīja, protams, ka Latvijā šis pilsoniskās prasmes skolā un vidū ir nedaudz zem vidējā, tiksim, nu, šajā pētījumā iekļaus to valstu vidū zem Lietuvas un zem Igaunijas, tad tā atkal ir viena lieta, pie kā mums būtu vairāk jāstrādā pie šīs pilsoniskās izglītības. Bet interesantā lieta bija tāda, ka ir ļoti liela nevienlīdzība, vairāk nekā starp valstīm ir valsts iekšienē. Tātad atkal mēs runājam par nevienlīdzībām, nevienlīdzīgām iespējām arī piedalīties demokrātiskā procesā. Un, protams, atkal, protams, var norādīt, teiksim, uz šo reģionālo atšķirību, ja, ka mazākās, teiksim, vietās un tā. Un, nu, ir jau taisnība, teiksim, nu, savos argumentos arī ministrijai. Tā nav, ka, teiksim, viņiem nebūtu taisnība. Vienkārši tas, ka mēs runājam par atšķirīgām lietām, par atšķirīgiem, nu, par atšķirīgām vērtībām, par to, kas tad īstenībā ir svarīgi. Vai mēs varam teikt, ka kara kontekstā mūsu politiskās attieksmes kopumā polarizējās? Vai tas tikai, nu, rada tādu iespaidu mediju un vai sociālo mediju vidi, kad jūs mēs esam ļoti polarizēti? Jā. Ja runā par Latviju, tad, protams, ka pēdējā laikā ir īpaši aktualizējies etniskais jautājums. Tas ir saprotams saistībā ar karu Ukrainā, saistībā ar uztverto drošības risku pieaugumu. Tas ir kaut kas tāds, kam mēs pievēršamies arī kā pētnieki arvien vairāk, un arī, protams, arī mēdītam pievēršas arvien vairāk. Tur ir tā polarizācija. Bet vienlaikus man ir mazliet žēl par to, ka tā visa ēnā netiek pietiekami pievērsta uzmanība citiem polarizācijas veidiem. Ja mēs runājam par saliedētu sabiedrību, un mēs nesen arī tieši rakstījām arī izvērtējumu, politikas izvērtējumu šajā ziņā, ja runā par sabiedrības saliedētību, tad tas nav tikai par etnisko saliedētību. Mums ir runa par, nu, par arī par sociāli-ekonomisko saliedētību. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka Solidaritātes starp ļoti dažādām sociālo-ekonomiskām grupām. Ja? Ja mēs skatāmies tie no statistikas viedokļa, tad Latvija ir vienā no pēdējām vietām Eiropā attiecībā uz cilvēku skaitu, kas ir tā kā, nu, viens no augstākajiem cilvēku skaitiem, kas ir tā kā pakļauts sociālās atstumtības un apdzības riskam. Mums ir viens no augstākiem nevienlīdzības rādītājiem Eiropā jau daudzus gadus. Mēs visu laiku tikai konkurējam ar Lietuvu, ja? Bet būtībā mēs esam pašā augšā. Jūs daudz dzirdat, runājam par to, ka Latvijā ir problēma ar nabadzību, ka Latvijā ir problēma ar nevienlīdzību. Nē. Ja? Mēs runājam par etnisko, mēs runājam visu laiku par etnisko jautājumu. Ja? Bet tas ir, tur jau ir tā lieta, ka ja mēs vairāk pievērstos, ja mēs tiksim, jautātu cilvēkiem, nu, kas tev reāli dzīvē ir svarīgi, kas tev satrauc? Mēs nonāktu pie tā, ka cilvēkus satrauc reāls lietas, tiksim, cenas veikalos, ja? Elektrības cenas, kā es atļaušos to, kā es atļaušos šito, kas būs ar manu darbu, ja? Vai tiksim, ja man atlaidīs manām sociālām garantijām. Tie ir jautājumi, kas cilvēkus satrauc. Piemēram, jūs prāt, ir sociālo mediju loma tieši polarizācijā. Ļoti liela, absolūti ļoti liela. Redzēt, sociālajiem mēdiem ir ļoti interesanti. Mūsdienās ir, nu, šobrīd ir notikuši tādi interesanti procesi, ka arvien vairāk, mums tas arī ir drošības un sekuritizācijas, kā mēs to saucam, kontekstā, ir tas, ka arvien vairāk cilvēki dažkārt baidās paust kaut kādus, nu, tā kā, nu, nepareizus, ko viņus skat nepareizus viedokļus sabiedriskā telpā. Un tā sajūta ir tāda, ka faktiski, nu, ka šī viedokļa daudzveidība. Bet burbuļos ir dažādi nepareizie viedokļi. Un tas, kas notiek, ir tas, ka veidojās šie burbuļi.
veidojās šie burbuļi, kur cilvēki ir tīpaši sociālos mēdījos, kuros apvienos cilvēki, kuriem ir cits viedoklis. Viņš varbūt vienkārši nepopulārs, viņš varbūt radikālāks, viņš varbūt tāds vai šāds. Ja? Bet tātad tas ir tas viedoklis, kas dažkārt tiek izspiests no oficiālā naratīva. Un līdz ar to, kas notiek? Mēs nevis veidojam diskusiju publiskā telpā, bet ir tā, kad ir oficiālais naratīvs, un tad kaut kur ir kaut kāda burbuļi, kur notiek nu, tā kā čupošanās un viens otra tā kā nu, pārliecības stiprināšana. Tas apcīt ir interesanti. Bet to radījis ir tieši tas sociālo mediju nu, funkcionēšanas mehānisms. Jā un nē. Es teiksim tā, jā. Nu, agrāk jā un mēs satikāmies un runājām virtuvē, jo... Jā, nē, ir interesanti tas, ka sociāli zinātnieki ir parādījuši to, ka, diemžēl, sociālajiem mēdījiem ir tāds efekts. Ka tā vietā, lai, teiksim, nu, iedomāties, tagad cilvēkiem ir piekļuve ļoti daudz informācijas. Jūs varat atrast visu, ko vajag, visu iespējamo viedokļu spektru. Bet tā realitāte, ko pētījumi ir parādījuši, ka cilvēki nemeklē to visu viedokļu spektru. Tas, kas notiek, ir tas, ka cilvēki nonāk šais burbuļos arī tīri dēļ, arī dēļ tehnoloģiju šiem algoritmiem, jo faktiski tā, ka tu meklē kaut ko vienu, nu kā jūs zirat, nu ka tu tev piespēlē klāt kaut ko līdzīgu, ja? Un būtībā tas, kas notiek... Pirmas pats nezinu, ka tava attieksme jau tiek veidot, ja? Nu jā, arī tas, protams, kad nu, vienkārši cilvēki arī nav gatavi īstenībā tām, nu, tiksim, nu, tam, ar ko viņi saskarās šobrīd sociālos medijos, bet jā, tas, ka šie burbuļi veidojās gan psiholoģiskiem iemeslu dēļ, gan tehnoloģiskiem iemeslu dēļ, jā, bet katrā ziņā sociālajie mediji to veicina. Absolūti, ja. Un vienkārši, kā tos burbuļus, teiksim, tā mazliet atšķaidīt un kā panākt, lai šī diskusija tomēr veidotos, lai mēs nenonākam pie kaut kādām atsevišķām grupiņām, kas vai nu radikalizējās, vai pilnībā izstājās no politikas un pasaka vispār, tur man tāpat neviens neuzklausīs. Šī polarizācija un nu, šī sadursme viedokļos, tā ir tādā sociālo mediju tēmā, bet es skatījos tas pats SKDS, pētījums, kas arī laikam bija pagājušā gada nogalē veikts par to, nu, vai cilvēki ir gatavi dažādām vardarbīgām darbībām, ja būtu tas nepieciešams, un šī te vēlme kaut ko risināt tādā veidā ir diezgan maza un pat sarūk pamazām sabiedrībā. Tas nozīmē, ka mūsu kaut kāds iekšējais konflikta potenciāls ir pilnīgi citos formātos. Es ar tā ir interesanta lieta, jo kaut kāds gads atpakaļ bija, es neatceros, ja mēs esam apmierināti ar to, kā mums te visiem kopā iet tomēr lielā mērā. Nē, cilvēki ir neapmierināti ar politiku, tas ir pilnīgi skaidrs, tas ir viennozīmīgi, bet tas, ka Latvijā mums pētījumi rāda, ja, neraugoties uz savu neapmierinātību, Latvijā cilvēki tomēr ir miermīlīgi. Viņi nav tie, tā kā, es nezinu, tā kā Francijā vai Grieķijā, kas, es nezinu, metīs degšķidrumus vai dedzinās mašīnas un gāzīs riņķī un tā tālāk. Un mēs to redzējām arī 2009. gada krīzē, kad Latvija bija viena no valstīm, kas cieta vissmagāk. Un toreiz, tad, kad gāja runa par to, ka, nu, par šiem te pasākumiem, kad nu, grieza algas pabalsts un tā tālāk izdevumus, ja? Un kad gāja runa par to, ka nu, vai tā sabiedrība to piecietīs, sabiedrība piecieta. Tāpēc, ka mums ir ļoti miermīlīga sabiedrība. Tas ir, savā ziņā, tas ir gan par labu, gan par sliktu mums. Ja? Jo reizēm ir tā, ka vajag faktiski nu, parādīt zobus arī sabiedrībā, jo, teiksim, es arī vairākus gadus dzīvoju Polijā. Gan ja 5 gadus nodzīvoju Polijā, strādājot Varšavas universitātē, un īstenībā tā atšķirība, ko es tur ievēroju, ir tas, ka tur ir tā, ka, ja valdība nedarīs to, ko cilvēki grib, viņi būs uz ielas, viņi būs nikni, viņi, nu reāli parādīs to, ka viņus neapmierina. Cik mēs esam redzējuši pēdējos gados, teiksim, viņus patiešām arī, nu realizējot uz ielas un procesēt. Pie mums Latvijā nē. Un ar ko tas, tad, nu jā, tad ir grūtāk arī panākt faktiski kaut kādas izmaiņas. Ar ko tas ir labi, protams, ir tas, ka, nu, arī runājot, teiksim, par, nu, arī vienu no manām pamat tēmām, par ko es arī ko es pētu un analizēju, tas ir arī, nu, teiksim, imigrantu iekļaušana un integrācija un tā tālāk. Neraugoties uz to, ka Latvijas sabiedrība ļoti aizspriedumaina,
ne tikai pret imigrantiem, bet arī, teiksim, pret citas seksuālās orientācijas cilvēkiem, LGBT un tā tālāk. Neraugoties uz to visu, teiksim, atklāti naida noziegumu, vai kāds īstenu sitīs kādam pa seju, ja, vai pateiks, es nezinu, atklāti, nezinu, tu, ko tu tad dari, brauc mājās, tas ir reti, salīdzinot ar to. Bet šis mierīgums ir tāda ilgtermiņa politika. Ne, nu, teiksim tā, tas ir tāds, es to sauc par tādu latento vardarbību, nu tādā ziņā, ka cilvēka latentais tāds naidīgums, kas viņš sēž iekšā, bet viņš īsti, nu, ārā nenāk. Nu, ir vajadzīgs ļoti daudz, kas, lai patiešām, nu, lai patiešām dabūtu šos cilvēkus, teiksim, uz ielas, jā, un patiešām, nu, nu tā. Bija ļoti interesanti, mums bija pētījums gadus 7 atpakaļ Daugavpilī, starp Daugavpils jauniešiem. Mēs mēģinājām saprast šos viņu viedokļus un politiskās attieksmes un līdzdalību un tā tālāk. Un tas, kas mums tur pārsteidz, mums bija gan padziļinātas intervijas, gan diskusijas, gan anketēšana un viss. Un būtībā tas, ko mēs sapratām, ir tas, ka šiem jauniešiem galvā bieži vien darās diezgan liels hauss. Ka tur apvienojās tādas lietas, nu, kas, nu, kā ir iespējams, teiksim, vienlaikus ticēt tur tam, kā, es nezinu, tas, ka padomju armija bija atbrīvotāja, bet vienlaikus ticēt, teiksim, tam, ka Latvija bija okupēta, jā, piemēram. Nu, kaut kādas lietas, ja, kas ir kā, nu, nerunāt par to, kam pieder Krīme, ja. Ja, nu jā, bet redz, atkal ir interesanti, tas atkal parāda to, ka mēs kaut kādā ziņā esam šos jauniešus pievīluši, ka, nu, par to, kā mēs runājam par vēsturi, kā mēs runājam par politiku, ja, arī skolās. Jo redz, teiksim, šiem jauniešiem, ja, viņi, teiksim, skolā viņi dzird kaut ko vienu, vairāk šo oficiālo narratīvu, ja. No mēdījiem bieži vien viņi arī, teiksim, šā Krievijas, teiksim, mēdīju telpā tā skaitā ieskatās, un tur viņi redz kaut ko pavisam citu. Ja. Mājās bieži vien vecāki ar viņiem par politiku vispār izvēlās nerunāt. Un līdz ar to tad rodās šis te, nu, tā kā sajukums. Un man liekas, arī patreizajā politiskā kontekstā ir ļoti svarīgi domāt un aktualizēt atkal šo jautājumu par mūsu sociālo atmiņu. Un par to, lai šī atmiņa patiešām arī būtu iekļaujoša, lai nav tā, ka, teiksim, latviešiem ir savs stāsts, un krieviem, teiksim, krievu kopienā ir savs stāsts. Bet de facto dažkārt viņš ir katram. Nu, viņš ir, bet vienkārši atkal ir tas, ka mēs jau atkal, nu, atkal mēs varam koncentrēties, teiksim, uz to atšķirīgo, ja, ka, teiksim, vienam tur, nezinu, viens uzskata, ka viņa vēstāvs bija, nezinu, atbrīvotājs, otrs uzskata, ka tas bija okupants, ja, nu labi. Bet mēs jau arī varam runāt par tiem mūsu kopējiem pārdzīvojumiem, teiksim, kaut vai par to pašu, ka deportācijās cieta, teiksim, ne tikai latvieši, cieta arī romi, arī ebreji, arī dažādi citu, tā kā etnisko mazākumu tautī, nu, teiksim, minoritāšu pārstāvju. Tāpat arī interesanti vakar bija šī, mums bija diskusija par izrādi Skatuve ugunī, kas ir Čehova teātrī, kur arī ļoti interesanti tiek aktualizēti šis te staļiniskā terora upuri un šis te, nu, šī latviešu operācija, kuras laikā tika nogalināti vairāk 10 000 latviešu. Bet atkal, un mēs arī pieminām šo dienu, ja, kā šo represiju dienu decembrī, bet mēs aizmirstam pieminēt to, ka šīs represijas nebija vērstas tikai pret latviešiem. Arī šajā gadījumā tie bija gan ukraiņi, gan krievi, gan lietuvieši, gan visi. Poļi, gan vācieši. Nu, restī, mums ir daudz kopējā, par ko mēs varam runāt. Un ir tīpaši, ja mēs atgriežamies tagad pie šī ekonomiskā jautājuma. Ja? Mums ir daudz kopīgu, nu, teiksim tā, tās vajadzības ikdienas, kas mums ir. Mums visiem ir svarīgi, lai mums būtu ģimenei, ko aizlikt uz galda. Ja? Mums visiem ir svarīgi celt izglītības kvalitāti. Tā ir lieta, kas mums visiem ir saprotama. Paldies, tā bija socioloģa Inta Mieriņa, mans vārds Gins Grūbe, redzījumu ierakstīja Toms Švits un montēja Nora Mīdzba. Paldies! Paldies!